252 jauni puiši šodien solīja sargāt Latvijas valsti, netaupot spēkus, veselību un dzīvību. Svinīgā ceremonijā karavīru zvērestu devuši Valsts aizsardzības dienesta pirmā iesaukuma karavīri. Aizsardzības ministre Ināra Mūrniece uzskata, ka Valsts aizsardzības dienests būs ļoti labs papildinājums bruņotajiem spēkiem. Vairāk stāsta Aleksandra Straume. Jaunie karavīri uz svinīgo ceremoniju ieradās kopīgi dziedot dažādas latviešu dziesmas. Kopumā uz pirmo aizsardzības dienesta iesaukumu brīvprātīgi bija pieteikušies vairāk nekā 400 jauniešu. Taču dienestu pilda un svinīgo karavīra zvērestu nodevuši 252 puiši. Apzinoties atbildību! Savas tautas un likuma priekšā! Savas tautas un likuma priekšā! Uz ceremoniju bija aicināti arī ģimenes locekļi. Katrs pretī karavīriem stāvošais tuvinieks centās sameklēt savu jauno karavīru. Es esmu ļoti lepna par viņu un man ir arī tāda tā kā drošības sajūta, ka viņš ir iestājies tajā dienestā. Un man liekas, ka viņam ir arī tālākajoši plāni, varbūt pat pāriet profesionāli. Šeit šobrīd viņš iemācās to, ko es viņam neesmu varējis iemācīt. Šo te 20 gadu laikā mājās, nekad neesmu to varējis parādīt. Pie tam esot māma, kas vienmēr stāstījusi par zaķīšiem un puķītēm un tādām lietām, ja, ka šeit ir pavisam kaut kas cits. Un es domāju, ka patiesībā nekur citur neko tādu nevar iemācīties un uzzināt. Un viņam tas noderēs visu atlikušo mūžu. Un arī jaunie karavīri stāsta, ka pašlaik jūtās kā īstajā vietā. Viņi gan atzīst, ka vēl nezinot, vai vēlas pēc tam doties arī profesionālajā dienestā. Taču vēl ir pietiekami daudz laika to izdomāt. Mana motivācija iestāties šeit noteikti balstās uz to, kad meklēju kaut kādu izaicinājumu. Pēc skolas arī nezināju, kurus vēlos mācīties. Nebija tāds skaidrs mērķis. Un tieši parādījās šis obligātais dienests. Bez divām domām uzreiz pieteicos un sapratu, ka tas ir kaut kas tāds, ko es vēlos savā dzīvē izdarīt. Ir tiešām ļoti daudz faktoru, kas man patīk. Kā jau iespējams arī medijos daudz, kur jau ziņots, tad tiešām ļoti garšīgs ēdiens. Kā jau teicu, tad sadraudzējis un izveidojis tiešām foršas draudzības ar cilvēkiem, saviem kolēģiem ikdienā. Fiziskais man patīk ļoti sportot, nodarboties ar fiziskām aktivitātēm, kas ir liela sastāvdaļa šeit. Tīri pa militāro vidu arī visas apmācības ļoti interesantas. Un karavīru patriotisms ir jūtams. Arī aizsardzības ministra Ināra Mūrniece uzsver, ka Valsts aizsardzības dienests ienāks kā ļoti labs papildinājums bruņotajiem spēkiem. Tad, kad bija jānāk dienēt vai jāsajausāk veselības pārvaldes virkne, puišu pateica, mēs apdomājām šo lietu, mēs sapratām, tas ir mūsu ceļš, mēs piesakāmies uzreiz profesionālajam dienestam. Tas arī parāda tomēr šo Valsts aizsardzības dienesta nozīmi un ko tas nozīmē mūsu bruņotajiem spēkiem. Ministre atzīmē, ka turpinās ar nākamajiem iesaukumiem un nākamgad ir paredzēts iesaukt jau ap 850 dienesta karavīriem. Aleksandra Straume, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.